Re! Viss ēters ir te! Divos koncertos šovakar, 29. novembrī Lielā Ģildē un 4. 19. decembrī Ventspils koncertzālē Latvija, diriģents Normunds Šnē un kameraorķestrs Sinfonieta Rīga klausītājiem piedāvā ielūkoties 20. Gadsimta rokmūzikas aizkulisēs. Uz skatuves no jauna tiks pārraidīti amerikāņu ģitārista un komponista Frenka Zappas un britu taustiņu instrumentālista un komponista Kita Emersona, daļrades spilgtākie paraugi. Mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Divu ar roku mūzikas skatu visbiežāk saistītu leģendāru mūziķu vārdu Frank Zappas un Kita Emersona parādīšanās Sinfonieta Rīga programmā ir nebijis notikums. Un šis fakts lielā mērā saistīts ar diriģenta Normunda Šnē netik zināmo jaunības aizraušanos ar roku mūziku. Kāpēc šī programma šķiet šodien ir kaut kādā ziņā nostāšanās kaut kam pretī, kas man īstenībā šķiet ļoti svarīgi? Tāpēc, ka tajā laikā, lūk, šeit muzikai nebija nekāda sakara ar komerciju, viņa nebija nekāda sakara ar popmuzīku. Tā bija absolūti dziļām idejām piepildīta muzika, kur muziķi meklē visu laiku jaunus ceļus, jaunus izpausmes veidus. Viņi vadāja līdz tonnām smagus sintezatorus, kurus tap katru skaņdaru vajadzēja pārstapsilēt 100 vārdus un pārgriezt 50 podziņus, kur neturēja skaņojumu, bet viņiem bija vajadzīga šī skaņa, viņiem bija vajadzīga šī orķestrālā skaņa. Tiem laikiem tā bija absolūta revolūcija. Gitārists Frank Zappa bija ābrīnojams darboholiķis un eksperimentētājs. Viņu darba nosaukumu vien ir to vērts ar savu asprātību. Koncertā skanēs mūzika maza budžeta simfoniskajiem orķestriem un variācijas Suņa Elpai no 1969. Gada dubulta albuma Onkulis vārdā Gaļa. Viņš tā kā deva daudziem ļoti tāds, patīkams izaicinājums, teiksim, tie kā bišķiņ tādā slinkumu komforta zonā, tad tā kā Frank Zappa bija tāds, kas tā kā tev paga, var arī tā izdarīt, to bišķiņ jāpastrādā vairāk. Un tā kā, ja tev likās, tev bišķiņ sakāp galvās kaut kādu brīdi, tad tā kā, hei, vai tu vari nospēlēt šito mūziku? Šie darbi ir apzināti speciāli uzrakstīti, nosacīti akadēmiskās mūzikas ansamblim. Jo dzīves otrajā pusē Frank Zappa ļoti interesēs par iespējām, ko piedāvā akadēmiskās mūzikas sintēze, varbūt ar viņa līdzinējo iepriekšējo domāšanu. Orķestra Sinfonieta Rīga koncertā skanēs arī 60. Gadu britu progresīvā roka pamatlicēja taustiņu instrumentālista un komponista Kita Emersona klavieru koncerts. To atskaņos kopā ar orķestri pianists Dainis Tenis. Viņu enerģija un tieksme pēc tādas tiešām pamatīgas un var teikt, sūras izpausmes daudz, kuri jūtam gan instrumentācijā, gan orķestra ritmikā, gan monumentālā skanējumā. Protams, kad klavieru partiju Emersons rakstīs pats priekš sevis, tā ir neticam virtuoze, vispār šur tur uz iespēju robežas. Koncertprogramma papildināta diviem Rīgas komponistu Platona Buravicka un Džeikina Usona jaundarbiem, kas iecerēta kā ansprātīga dialoga ar abiem 20. Gadsimta meistariem. Ilze Strenga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.